Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma sākuma 24. Februārī Ukrainā savas mājas bijuši spiest pamest miljoniem cilvēku. Iekšlietu ministrijas apkopotā informācija liecina, ka Latvijā pat laban ir reģistrēta apmēram 20 tūkstoši Ukrainas civiliedzīvotāji. Un šorīt esam sazvanījušies ar iekšlietu ministri Mariju Golubevu. Labrīt! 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 Jā, tātad apmēram 20 tūkstoši reģistrētu Ukrainas kara bēgļu Latvijā, bet sakiet, cik varētu būt tādi, kas šobrīd nav reģistrējušies mūsu valstī vēl? No, tie, kas ir plānējuši kādu palīdzību saņemt no mūsu valsts, es domāju, ir ar tiem 20 tūkstošiem. Vakar bija precīzi 20 tūkstoši. Attiecīgi, mēs neizslēdzam, ka vēl ar biometrisko pasi, kas ļauj atrasties Latvijā, atrodas vēl kādu Ukrainas civiliedzīvotāju, bet ja viņi līdz šim nav vērtušies ne pēc viena palīdzības veida, bet iespējams, ka viņi neplano arī ilgstoši palikt Latvijā. Mēs arī, protams, katru dienu stāstām par to, kādi atbalsta pasākumi šiem cilvēkiem Latvijā pienākas. Vai jums ir informācija par to, nu, ka teiksim, visi, kas reģistrējas, uzreiz visu šo iespējamo paketi arī izmanto, piesakās tai, vai tas process ir daudz pakāpeniskāks? Nē, pirmkārt, visi nekad neizmanto visu paketi un lielākā daļa neizmanto visu paketi. Piemēram, izmitināšanu izmantoja 9 tūkstoši no tiem 20 tūkstošiem. Attiecīgi, tas nozīmē, ka arī, piemēram, medināšanas izmaksas, kas ir diezgan augstas, protams, mums sākotnēji veidot ļoti atrā tempā šo plānu, izmantojot nu, tikai tie cilvēki, kas izmanto izmitināšanu, tad mazākā puse no visiem. Cik daudziem ir iespēja šobrīd strādāt un cik daudziem no tiem, kas ir reģistrēti mūsu valstī, ir jau atraduši arī darbu? Nu, tie, kas to darīja caur nodarbinātības valsts aģentūru, kas ir, protams, vienīgais nu, veids, kā mēs tagad varam zināt precīzi, ka viņi ir atraduši darbu, kopš ieradās ir bišķi vairāk kā 500 cilvēki, bet ir ļoti daudz ziņu par cilvēkiem, kas iekārtojas darba neizmantojot nodarbinātības valsts aģentūras pakalpojumus. Pēc tā saucamā nodarbinātības uzsākšanas pabalstu versus tieši tie, kas ir caur NVA. Attiecīgi, iespējams, ka ļoti daudz cilvēki, kas strādā, vienkārši nav vērsušies arī pēc tāda uzsākšanas pabalsta, kas ir nu vēl viens veids, ka mūsu valsts pašlaik atbalsta cilvēkus, kas uzsāk nodarbinātību, bet nu, tas ir mazākums. Mēs zinām, ka šobrīd ministrija jau ir izstrādājusi plānu arī tādam scenārijām, ja šeit ierastos 30 un arī pat 40 tūkstoši bēgļu kopumā. Pie 30 tūkstošiem tur tie skaitļi arī jau ir diezgan skaidri, ka 7 valsts pilsētām vajadzētu uzņemt kopumā gandrīz 15 tūkstošus, pusi apmēram Rīgai, pārējai attiecīgi citām 6 pilsētām. Par tiem atlikušajiem attiecīgi, kā tad šies cilvēki sadalītos proporcionāli starp visām pašvaldībām, nu, kādi kritēriji tur tiktu ņemti vērā? Un es saprotu, ka tas lēmums arī šodien valdībā jau būs gala lēmums vai tikai skatīsiet? Nē, gala lēmums bija vakar. Tas ir proporcionāli iedzīvotāju skaitam, respektīvi. Jo mazāk iedzīvotāji ir attiecīgā pašvaldībā, jo mazāk Ukrainas iedzīvotājus mēs tur izmetinām. Saskaņā ar šo algoritmu. Nevar gadīties, ka kāda pašvaldība, teiksim, nu, nevēlas paņemt tādu skaitu, kā šis plāns paredz, respektīvi, kas to koordinēs? To koordinē valsts tūkumsdrošības un glābšanas dienests, kā līdz šim, un pagaidām pašvaldības, nu, teiksim tā, neatteicas uzņemt civiliedzīvotājus, ja viņiem ir izmitināšanas iespējas. Ja nav izmitināšanas iespējas, vai kādu brīdi viņiem vajag laiku, lai pielāgotu vēl kādu vietu izmitināšanai, tad, principā, valsts tūkumsdrošības un glābšanas dienests arī viņiem ļauj to darīt un attiecīgi tad virzos citu pašvaldību. Vienkārši līdz šim tas viss notika uz brīvprātības pamata. Tagad mums ir algoritms un ministra kabineta noteikumi, jo citādi vienkārši lielas valsts pilsētas, īpaši Rīga, Liepāja, būtu pārslogotas ļoti. Bet kādi ir tie novērojumi šajā laikā, kamēr vēl tas bija pēc brīvprātības principa, vai ir, teiksim, pašvaldības, nu, kur var redzēt, ka varbūt, protams, tur atrod kaut kādus arguments, bet kas tiešām negrib varbūt iesaistīties, negrib palīdzēt šajā situācijā? Nu, tādu gadījumu pašlaik nav. Pierīgi iepriekš, nu, teiksim, nebija tik aktīva, kā minējāt pati ir iepriekšējās intervijās mums rīt panorāmā. Kā šobrīd ar Pierīgas novadiem ir? Visi Pierīgas novadi arī ir iesaistīti Ukrainas civiliedzīvotāju uzņemšanā, un ne, mums nav tagad tādas informācijas, ka kāda no Pierīgas pašvaldībām būtu atteikusies kādu uzņemt.
Šobrīd tie griezti, kuriem ir plāns, it kā ir šie 40 tūkstoši, vai tie tiešām ir griezti, vai pie tiešām lielas nepieciešamības jūs redzat, ka arī šo skaitli vēl varētu kāpināt, kas būtu tās mūsu iespējas, tas mūsu limits, jo skaidrs, ka mēs nezinām, kā situācija Ukrainā attīstīsies. Skaidrs, ka mēs nezinām. No otras puses pēdējās nedēļas, piemēram, cilvēku skaits, kas vēršas pēc dokumentiem PMLP, lai baudītu šo pagaidu aizsardzību Latviju, ir samazinājies divu nedēļu laikā. Līdz ar to pašlaik ir mazāk katru nedēļu vēršas Ukrainas civiliedzīvotāji pēc dokumentiem nekā līdz šim. Protams, ka tas, es domāju, ir saistīts ar to, ka atkāpās Krievijas armija no daļas par teritoriju Ukrainas, tā teikt, vidējā daļā, Un, ja netodies mainīsies tā tendence, tad varbūt kā atkal cilvēki sāks daugt. Bet, nu, ja tas būs vairāk nekā pašreizajā plānā, tad visticamāk mums būs jāizmanto tāpat, ka Polija, piemēram, tur sposta zāles un citas vietas pagaidu izmitināšanai, protams, ir cerība, ka vēlāk cilvēks, nu, tā kā cilvēks dosies kaut kur citur, jo, nu, tādas izmitināšanas iespējas, vai dzīvotu dzīvokļos, vai nu, kādas citas tādas individuāli pielāgotās vietas, mums, es domāju, ka būs ar šo skaitu vairāk vai mazāk izsnāktu. Uh-huh. Un kādas ir, teiksim, finansējums vai pat laban šai ārkārtas situācijai, sauksim to tā, pietiek, un vai jūs redzat, kur nepieciešamības gadījumā to vēl varēs pasmelties? Nu, teiksim tā, mēs pašlaik ļoti nopietni skatāmies ar koalīcijas partneriem, kādu tieši atbalsta apjomu mēs piedāvājam. Jo ir skaidrs, ka tam atbalsta apjomam jābūt, nu, teiksim tā, atbilstošam vajadzībām, bet no otras puses prātīgam. Mēs esam par to, lai pašvaldības, piemēram, vairāk izmantotu īretos dzīvokļus, mazāk izmantotu turismu mītnes pirmajiem trīs mēnešiem, jo citādi sanāk ļoti dārgi tie pirmie trīs mēneši izmitināšana turismu mītnes. Un mēs ļoti ceram, ka mēs varēsim konsolidēt šo plānu tuvākajās dienas ar koalīcijas partneriem, kad vienosimies par atbalsta apjomu. Ka viņš būs tāds, nu, salīdzinoši viegls, vienkārši un viegli īstenojams arī mūsu valsts pārvaldē. Jā, un sarunas noslēgumā vēl viens jautājums. Nu, tā viens šeit, ka Latvijas iedzīvotājiem ir vien grūtāk ir tikt pie pasēm un ID kartēm. Ja piebildīšu, ka zināms, ka ID karta no nākamā gada 1. Janvāra būs obligāta visiem valsts iedzīvotājiem. Un, nu, piemēram, ir vietas arī, kur pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes filiāles novados slēgts, nu, piemēram, Līvāno šogad sākumā. Un ārkārtīgi daudz iedzīvotājiem vispār šogad ir jāiesniedz gan pases, gan ID kartes, vai šie dokumenti ir jāmaina. Štata vietas pārvaldē nav nokomplektēts. Un atalgojums arī nekonkurēt spējīgs, ņemot vērā, ka pilsonības un migrācijas lietu pārvalde ir iekšlietu ministrijas pakļautībā. Ko ministrija darīs, lai situācija ir izcināta šogad? Mēs jau daram diezgan daudz. Jāsaprot, ka šogad, piemēram, marta, nu, līdz marta beigām bērnu dokumentus pieteicas un izņēma 25 tūkstoši cilvēku. Agrāk vasaras mēnešos tas bija 5 tūkstoši cilvēku. Respektīvi, cilvēki ļoti daudz pieteicās bērnu dokumentiem un tā pārslodze veidojas lielākoties tiem kā mazāk dēļ Ukrainas civiliedzīvotājiem. Bet tas, kas ir svarīgi, mēs vērsots valdībā lūgumu atbalstīt atalgojumu papildus 20 štata vietām Rīgā. Es ceru, ka būs atbalsts un tad attiecīgi mēs varēsim Rīgā daļai, tā teikt, šo spriedzi noņemt, jo tad būs vairāk cilvēku, kas atradīsies, vienlaicīgi varēs pieņemt un apstrādāt dokumentus. Ir arī citi jauninājumi, ko piedāvā tagad PMLP vadība, mēs tieši šodien planējam apspriest, un es domāju, ka būs arī agrāk vai vēlāk, pēc pāris mēnešiem iespējams ne tagad, bet būs, es ceru, arī sadarbībā ar pašvaldību klientu apkalpošanas centriem, varbūt ne visiem uzreiz. Tur būtu jāmaina likumdošana, lai viņi varētu pieņemt un arī izsniegt dokumentus, bet es domāju, ka tas ir iespējams.